Re, viss ēters ir te! Ar neparastu nosaukumu Babītes Baobabs Latvijas Nacionālās operas jaunajā zālē pirmizrādi piedzīvo jauktā kora masku mini-opera diriģenta Jāņa Ozola vadībā. Mūzikas autors Jānis Šipkēvits, tekstus sacerējis dzejnieks Marts Pujāts, uzbrota vasarīgu stāstu par divu jauniešu mīlestības meklējumiem, simboliski meklējot arī Baobabu. Stāsts jau, kā zināms, bija par to, ka puisis un meitene meklē Baobabu, bet beigās arī atrod viens otru. Un tāpat kā mēs atradām šajā dziesmā, gan Baobabu, gan viens otru, tā arī dzīvē. Mēs arī dzīvē esam atraduši viens otru. Sajūtas ir pasakainas jaunība, skanīgums. Mēs augustā arī paši precamies. Jā, tāpēc, mēs paši precamies, tikai es būšu tik tupeniecijā darīsim. Jo īpaši mums bija šo dziedāt ar to vīziju, ka mēs sevi esam atraduši. Jā. Nu, tad, kad es saņēmu šo aicinājumu vispār strādāt, kaut ko radīt, tad man bija svarīgi tas babīte, un tad man vajadzēja radīt šo te pievienoto elementu, un tas bija tas Baobabs. Šipītis sāka rakstīt mūziku tikai tad, kad Marts uzrakstīja tekstu. Jā, es sāku rakstīt tikai tad, ja es zinu, ka Andris vienā manā kritiskā brīdī nāks palīgā. Viņš deva instrumentāciju, aranžiju un vispār skaņas raksturu, tā kā superīga komanda. Un Elīna, vai jūs redzējāt, ko kores dara? Viņa noguldīja kori. Jā, bieži dzīvē tā negadās. Kors nekad līdz šim nebija tik daudz kustējies uz skatuves, tik ilgi. Šobrīd, kas tas bija? Tā? Man, kad rakstīju, man uz... Mēles bija apzīmējums dziesmu spēle, ja tā varētu to apzīmēt. Tad es domāju, ka tas ir tāds dziesmu kopums, kurš izstāsta garāku stāstu. Vienkārši... Jāni, es tomēr nepiekrītu, jo tomēr uvertīra bija, operai vajag uvertīra. Solisti bija, tātad rečitatīva bija, kustība tērpi bija. Man liekas, scenogrāfija? Scenogrāfija bija, skatītāji bija. Tagad tikai jāgaida graujoša recenzija. Tikai ļoti interesanti, kaut kas nebijis, tāds nav redzēts. Ļoti patika, vispīgi smuki bija. Ļoti skaista horeogrāfija, man ļoti patika tā ideja par tiem džemprīšiem. Un jā, ļoti skaista skanēja, gribējās vēl vairāk. Beigās tāds vasaras sākuma skaņdarbs, kad vēl nekas nav noticis, bet tikai apsolījums, ka vasara būs skaista. Es domāju, kas tas par žanru? Opera tā nav, rokopera vai mūzikls vēl mazāk. Es tur saskatīju kaut kādu reliģisku, tādu liturģisku skandarbu, varbūt, ka mēs, tā ir zaļā mēs. Šovasar 1. jūlijā mini-opera skanēs Babītē, bet rudenī jauktais koris Maska cer ar Babītes Baobabu apceļot visu Latviju. Aneta Lesīte, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.